Sveiki, es esmu Toms. Šodien es jums pastāstīšu, kā panākt automātisku datoru izslēgšanos pēc noteikta laika perioda. Iemesli, kādēļ tas varētu būt nepieciešams, var būt dažādi. Piemēram, jūs vēlaties pabeigt kādu failu lejupielādēšanu, taču jums ļoti nāk miegs. Šajā gadījumā jums lieliski noderētu datora automātiski izslēgšanās pēc 2 stundām. Tagad arī parādīšu, kā to izdarīt. Tātad kādā tukšā darba virsmas vietā spiežam labo peles klikšķi un izvēlamies New Shortcut. Izlecošajā logā nespiežam browse, bet gan ierakstam shutdown.exe, domazīme S, domazīme T un laika perioda sekundēs. Piemēram, ja vēlaties izslēgt datoru pēc 2 stundām, jāraksta būs 7200, jo tieši tik daudz sekundes ir 2 stundās. Kad viss nepieciešamais ir ierakstīts, spiežam next. Tālāk jums piedāvās ierakstīt īsceļa nosaukumu, kuru, protams, varam izvēlēties jebkādu. Ja vēlaties īsceļu padarīt izskatīgāku, pavisam vienkārši varat nomainīt arī tā ikonu. Uz īsceļu spiežam labo peles taustiņu un izvēlamies properties. Pirmajā izlecošajā logā spiežam change icon pogu un izvēlamies jebkuru ikonu pēc savām vēlmēm. Spiežam OK un vēlreiz OK. Tas arī viss. Pēc uzklikšķināšanas uz īsceļu dators izslēgsies pēc jūsu norādītā sekunžu skaita. Paldies par uzmanību! Savus ieteikumus un jautājumus droši varat sūtīt uz e-pastu editor@boot.lv.